Policija ir 8 gadu starptautiskās ekspertu komisijas darba auglis un atspoguļo laikmatīgās mākslas procesu sākot no 60. Gadiem. Tātad tās ir pārbaudītas vērtības 50 gadu nogrieznī. Parasti es strādāju ar izstādēm, kuras pati izvēlos darbus un jau diezgan ilgi pieredzi šajā darbā. Šī bija pirmā izstāde, kur man nebija jāizvēlas darbi, bija gatava kolekcija un bija pietiekami daudz naudas, lai realizētu visu, kas, kā es redzu šo realizāciju. Un skatoties šo kolekciju, es redzēju, ka ļoti daudz darbi tādā narratīvā balstīt, tādā narratīvā struktūrā, kad viņus var izstāstīt. Un man vienmēr ir bijis pārliecība, ka māksla ir jāstāst, ka māksla ir jārunā, un tas kaut kā viss tā vedināja domāt par stāstīšanu. Un tad nenoliedzam, viens no kolekcijas vērtīgākajiem darbiem ir Sutkus portretētais Sartres, ko viņš portretēja toreiz savā jaunībā. Un tas droši vien bija pilnīgi nejauši, ka tieši Sutkus tika uzaicināts portretēt šo Sartre vizīti Lietuvā, bet nu patreiz šī bilde kļūst par vienu no tādām zināmākajām Sartre, īstenībā tādu portretu ikonu, kas ir viens no pazīstamākajiem Sartre portretiem, pēc kā pat ir veidots piemineklis un kas tiešām ir, kuram tiešām ir izdevies, bet kondensētā veidā uztvert šo eksistenciālismu būtību, eksistenciālismu kodolu. Un tad es vienkārši skatoties šo bildi, skatījos ar pārējās bildes, kuras es līdz tam nebiju zinājusi. Un redzēju, ka blakus šai Sartre ēnai tiešām sēž tāds atslābināts piknikotāju pulciņš, kurā ir viņa sieva Simone Beauvoir un viņa mīļākā Zonina Lenina. Un kāds lietuviešu kolēģis, kurš ticamāk ir sistēmas piestiprināts kurators. Un tad tās sajūta par šo bildi radās pilnīgi savādāk un saprat, ka tas nav vientuļais vīrietis, kas tur iet kāpās, nezinu, kur viņš dodās, bet ka tas ir vienkārši no kaut pulciņa atdalījies cilvēks. Sāca uzdot jautājumus par to, kā viņš jutās tajā laikā Lietuvā, kā viņš redzēja padomju laika Lietuvā. Viņš bija atbraucis šeit ideoloģisku mērķu vadīts, lai apmeklētu partijas kongresu, jo Sartres bija pārliecināts komunists. Vai arī viņš brauc tās savas romantiskās dēkas dēļ, un tas tev uzdod tik daudz jautājumu, kā ļauj paskatīties pilnīgi tādā citādā veidā uz šo bildi. Un tā es izdomāju, ka ceļš būs šie stāsti, bet nevis tādi kuratoru stāsti, nevis mākslas zinātnieku analīze par šiem darbiem, bet tieši šī aizkadra sāņu stāsti, kas vairāk atainos mākslinieku inspirāciju savotu, kaut biogrāfisku referenci vai atsauci uz laikmetu, kurā šis pasākums ir, kurā šis darbs ir radīts. Vai ir jā, ka tas satur gan atmiņas, gan baumas, gan tādas interpretācijas par šo darbu tapšanas laiku. Man liekas, ka tas varētu būt labs veids, kā cilvēku tā kā ievilkt šai izstādē, kā likt viņam ieraudzīt šo mākslu ar kaut kā tā saprotami un vienkārši. Un, man liekas, tas ir viens no svarīgiem tādiem pakāpieniem, lai pēc tam šis cilvēks atgrieztos izstāžu zālē un atcerētos tos darbus, ko viņš redzējis. Stāsts ir par neiegādātiem darbiem, proti Miervalžu poļu sunītis ir vientuļš, ir jābūt daudziem Miervalžu poļu darbiem. Imanta Lansmaņa sērija bija iecerēta kā viens veselums, divi darbi izraut no 6 darbu kopuma mani neapmierina, bet tā varētu būt vienīgā, teiksim, kuratora darba kritika. Kopumā katrs darbs ir ļoti izsvērts, ļoti nopietns, daudzu diskusiju auglis, līdz ar to, ka kāds būtu pārāks, nevarētu teikt. Ir šedevri Antana Sutkus fotogrāfijas un Intis Rukas fotogrāfijas. Šī stāda ir nozīmīga ar to, ka tas ir pareizais kampaņas elements, lai mēs uzbūvētu laimīgās mākslas muzeju. Un muzejs nav nekāds ne marketinga, ne menedžmenta, ne kultūra, turisma, ne ekonomikas objekts. Muzejs ir atmiņas institūcija, mākslas atmiņas institūcija, kultūras atmiņas institūcija, un kā tāda šī izstāde ieguļās ļoti līgani šajā eiropeiskajā kultūras atmiņas institūcijas kontekstā. Kad būs Latvijā laikmatīgās mākslas? Nu, patreiz ir valdības līmenī tad pozitīva apņemšanās, respektīvi valdības dokumentos ir iestrādāts, ka nākamajā vidējās plānošanas periodā ir iestrādāts, laikmatīgās mākslas muzejs ir iestrādāts kā viena no prioritātēm, un ja veiksies struktūra fondu piesaisti, kas patreiz tieši notiek, tieši patreiz tiek runāts par šo finansējumu piesaisti, ja tas izdosies, tad es domāju, ka
Var jau būt, ka uz 2018. gadu tas notiks. Nu, tas ir tāds super optimistisks plāns, bet nu, es joprojām pie tā turos. Jo vienmēr jau var drusku atlikt to plānu, bet labāk mēģināt tā kā, to tiekties pēc tā maksimuma.